palīdze. Spiežam pogas, ejam iekšā interneta pasaulē. Tap, tap, klik, klik, katram sava ierīce. Spiežam pogas, ejam iekšā interneta pasaulē. Dators darbam mācībām, televizors filmām, ilgi jābrauc garlaicīgi, paņem planšeti sev līdzi. Tap, tap, klik, klik, katram sava ierīce, spiežam pogas, ejam iekšā interneta pasaulē. Tap, tap, klik, klik, katram sava ierīce, spiežam pogas, ejam iekšā interneta pasaulē. Telefons tas vienmēr rokā, katram tāds ir draugu lokā. Vacapā kaut kas jau zvana, sveika omīt, mīļā mana. Tap, tap, klik, klik, katram sava ierīce, spiežam pogas, ejam iekšā interneta pasaulē. Tap, tap, klik, klik, katram sava ierīce, spiežam pogas, ejam iekšā interneta pasaulē. Kas rūc un dūc, varbūt robots grīdu sūc. Mētes mūsu printeris, darba lapas palēdis. Ņemam šķēres, ņemam visus zīmuļus. Slēdzam ārā gadžetus. Gadžetus! Gadžetus!